Čau! Ejot kuldīgā pa baznīcas ielu, acis piesaista atvērtas durvis, pa kurām aicina ienākt ikvienu, kuri interesē fotogrāfija, dizains un poligrāfija. Idejas autore mākslinieca Kristīna Šimpermana neslēp, ka uz šo rezultātu iet ilgāku laiku, gan pašai mācoties, gan formulējot savas vēlmes. Pašā sākumā man bija iespēja sākt strādāt fotostudijā. Man nebija pietiekam labs fotoaparāts, un kur nu vēl optika, bet es izmanto iespēju un es atvēru savu fotostudiju un īstenībā tai laikā ļoti radoši strādāju un cilvēki bija ļoti priecīgi. Un tas man tā kā pamudināja vienkārši turpināt vēl iet tālāk. Es ne tikai fotografēju, bet arī izveidoju kuldīgas tūris un vizuālo tēlu mežģīnes. Tā visā saistībā arī tapa mājaslapa, kur šobrīd vēl tiek programmēta. Un ļoti daudz citu materiālu, kuros vajadzēja ne tikai fotogrāfiju, bet arī dizainu, kompozīciju, maketēšanu un visas tādas lietas, kuras es zināju un kuras es tā kā turpināju attīstīt un arī piedāvāt cilvēkiem. Tā arī tāpat sadarbība ar daudziem uzņēmējiem. Ideja bija skaidra, mēs ar viņu bijām piedalījušies arī mēģinājuši piedalīties citos līdzīgos projektos, tur mums negāja tik labi. Šajā mūsu novērtēju. Biedrības ir viegli būt labam, kurā Kristīna darbojas. Projektu Fotomānija novērtē programmu Līder. Ar to izdevās piesaistīt 4030 eiro visas idejas pamatam – kvalitatīvas fotogrāfijas radīšanai. Līdzekļa lieta noderēja fotoaparāta, objektīvi, zipsfūdžu datoru, fonu un to turētāju iegādēja. Tas ļaus strādāt apstākļos ar sliktu apgaismojumu, vietās, kur nav piemērota fona, kā arī tas atrisina problēmu ar plakātu un lielizmēru fotogrāfijas drukas kvalitāti. Drosmē vienmēr jābūt, ir, lai kaut ko īstenot. Lai kaut kas taptu, ir vienkārši jādara. Un es esmu izvēlējusies darīt. Nu, darīt tā, kā man šķiet, kad ir skaisti, tā, kā man patīk un tā, kā es jūtu. Man liekas, ka tad, nu, ja mēs visi tā darītu, tad viss būtu skaisti. Un fotogrāfija kā tāda vienmēr būs vajadzīga. Un viņa ir vajadzīga. Un ne tikai tā, kad cilvēks atnāk un skaisti nopozē fotosalonā, un viņš ir nofotografēts visskaistākajā kleitā un visskaistākajā savā dzīves dienā, bet produktam kā tādam, tas, kas tiek ražots, ir vajadzīga fotogrāfija. Muzikālajā apvienībai, piemēram, ir vajadzīga fotogrāfija. Ir vajadzīga fotogrāfija maziem bērniem, jebkuram ir vajadzīga kaut kāda mirkļa iemūžināšana, kas ir ļoti svarīga. Kristīnas ierīkotā salona interjers ir kā turpinājums vecpilsētai. Te iedars arī viņas pašas radīties suvenīri, kuros arī ir kuldīgai raksturīgie elementi. Bet tie, pirms ieņem savu vietu stēkrakla, krūzītes vai rotas lietās, vispirms ir jānofotografē. Arī te bija kuldīgs novada muzejam uz atklāšanu, viņa gribēja dāvināt saviem tā kā atbalstītājiem un visādi citādi jaukiem cilvēkiem tādas ierāmētas kartiņas. Tad tāpat es fotografēju. Un to arī rāmēju, pat arī drukāju. Nu tā teikt, ka tā fotogrāfija viņa ir apvienojama ar visu, ko digitāli. Es ļoti labi te jūtos. Te, nu, kaut kā es, man patīk tā sajūta, kad es šeit spēju radīt. Un kad, jā. Ieva Benefelde, Lans Peršavits, Grundas televīzija.